Labrīt! Trešdienā mēs turpinām apskatīt Mārka evaņģēlija 11. nodaļu. Šodien mēs lasām 25. un 26. pantu. Un šie vārdi ir ārkārtīgi svarīgi. Kad jūs nostājaties, lai Dievu lūgtu, piedodiet, ja jums ir kaut kas pret kādu, lai arī jūsu Tēvs, kas ir debesīs, jums piedotu jūsu pārkāpumus. Bet, ja jūs nepiedosiet, arī jūsu Tēvs debesīs, jūsu pārkāpumus jums nepiedos. Kā es teicu, šie ir ārkārtīgi nopietni un svarīgi vārdi. Mēs lūdzam svētajā lūkšanā, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un šeit Jēzus mums atgādina, ka piedošana ir ļoti svarīga daļa no mūsu lūkšanas. Ja mēs lūdzam kaut ko no Dieva, bet mums ir nepiedošana savā sirdī pret kādu, tad mēs nevaram sagaidīt, ka Dievs mūsu lūkšanas atbildēs. Kad jūs nostājaties, lai Dievu lūgtu, piedodiet, ja jums ir kaut kas pret kādu. Tas vienalga pret ko? Pret kādu. Ja jums ir kaut kas pret kādu, lai arī jūsu Tēvs, kas ir debesīs, jums piedotu jūsu pārkāpumus. Bet ja jūs nepiedosiet, arī jūsu debesu Tēvs jūsu pārkāpumus jums nepiedos. Redziet, cik nopietna lieta ir turēt nepiedošanu savā sirdī. Ja mēs nepiedodam, tad mēs anulējam savu piedošanu. Ja mēs nepiedodam, Dievs mums nepiedos. Neviens mums nevar darīt vairāk pāri, nekā mēs Dievam esam darījuši pāri ar saviem grēkiem, ar savu nepaklausību, ar to, ka mēs esam sadragājuši viņa radību, ka to, ka mēs esam... Man nevar dot atskaitu, ko mēs esam Dievam darījuši. Neviens cilvēks mums nav darījis pāri vairāk nekā mēs Dievam. Un ja mēs nepiedosim, tad viņš arī mums nepiedos. Dievs savā žēlistībā izdzēš visu mūsu pārkāpumus. Ja mēs atzīstamies savos grēkos, viņš ir uzticīgs un taisnis, ka viņš mums piedod grēks un šķīsta mūs no visas netaisnības. Un tā arī mums ir jāpiedod visiem, kas mums ir pāri darījuši. Ne tikai tiem, kas mums ir tuvu, bet mūsu ienaidniekiem mums būs piedot visiem, nemeklēt atriebību, zināt, ka Dievs savā laikā visas lietas izkārtos, katrs cilvēks stāvēs viņa priekšā, viņš atmaksās katram pēc viņa darbiem, atmaksās katram, tā kā atstāsim to visu viņa ziņā, mēs vienkārši piedodam, kā viņš mums ir piedevs, Jēzus ir mūsu priekšsīm, viņš lūdz par tiem, kas piesipiņu pie krusta, piedod viņiem Tēvs, jo viņi nezin, ko viņi dara. Stefāns, ka tika nometāts ar akmeņiem, pēdējā lieta, ko viņš lūdza, bija kungs nepielīdzin šiem cilvēkiem šo grēku. Viņš piedeva tiem, kas viņu nonāvēja, kaut gan viņš nāvi nebija pelnījis. Piedodiet, lai jums tiek piedots. Ja jūs nepiedosiet, arī jūsu debes Tēvs, jūsu pārkāpumus jums nepiedos. Redziet, cik nopietni tā lieta ir. Mums nav jāpiedod savā spēkā. Mēs paļaujamies uz Dievu un Kristus mīlestībā, mēs spējam piedot visiem. Dargais un mīļais debes Tēvs, paldies par Tavu vārdu, paldies par šo dienu. Ir daļas Tavs vārds, kas mūs iepriecina, ir daļa, ka lasam Tavu vārdu, mēs domājam, o, tas man par grūti, es nevaru to izdarīt. Bet ar Tevi mēs spējam visu izdarīt. Un tā, kungs, šinī brīdī, šinī momentā, tieši tagad, mēs piedodam visiem, kas mums pāri ir darījuši. Ja Tu esi uzlicis kādu mums uz sirds, kam mēs neesam vēl piedevuši, tad tieši tagad mēs piedodam viņiem un lūdzam, kungs, svētī viņus, mēs piedodam visu, ko viņi mums pāri ir darījuši. Un mēs atbrīvojam sevi no tā, un mēs saņemam no Tevis piedošanu par visu, ko mēs Tev esam darījuši. Paldies, kungs, par Tavu žēlistību, paldies par Tavu mīlestību. Paldies, kungs, ka Tu mūs veido, Tu mūs audzin, Tu mūs atbrīvo no grēka, Tu mūs atbrīvo no nepiedošanas. Un Tu dāvā mums savu garu. Pildi mūs no jauna šodien, kungs, lai mūsu gars un dvēseli paceļās augšu, lai mēs atspoguļojam Tevi. Un, kungs, lai mēs mīlam visus, mīlam arī savus ienaidniekus, lai mēs, kungs, varam darīt labu visiem cilvēkiem, cik vien tas ir iespējams, cik tas ir atkarīgi no mums turēt mieru ar visiem cilvēkiem. Mēs sevi no jauna nododam Tavās rokās kā dzīvu, svētu, Tev patīkam upuru. Mēs pateicamies, kungs, par visu, ko Tu mums dod, par skaisto radību, par skaistiem ziediem, par putniņiem, kas dzied, kungs, par visiem cilvēkiem, kas mums ir apkārt. Mēs lūdzam par viņiem, kungs, sevišķi tiem, kas Tev vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šodien būtu tā diena, ka viņa sirds atveras Tev. Mēs visu nododam Tev. Mēs aizlūdzam par mūsu valdību un lūdzam, kungs, dāvā viņiem goda prātu un gudrību. Palīdz viņam pareizi un taisni rīkoties visās lietās. Mēs aizlūdzam, mīļais debes Tēvs, par slimājiem, par tiem, kungs, kam
ir bēdas un sēras grūtības, mēs lūdzām, mīļais debes Tēvs, piestājies klāt, uzliet savu roku. Es lūdzu par katru klausītāju, palīdz katram, kungs, dzīvot, staigāt tavā garā. Un tagad uzklausi visu, ko mēs apvienojam lūkšanās, lūkšanas vārdiem, mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mums kādināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ja Dieva palīgas cer, ka tas būs atkal rītdien.